Labrīt un sveicību šajā piekdienas rītā. Mēs turpinām mūsu pārdomas par 1. Korintiešu 14. Šodien no 13. panta. Tādēļ, kas mēlēs runā, lai lūdz Dievu, ka viņš spētu arī tulkot. Jo kad es mēlēs runādams lūdzu, mans gars lūdz, bet mans prāts ir neauglīgs. Ko tad darīt? Es lūkšu garā, taču lūkšu arī ar prātu. Es dziedāšu garā, taču dziedāšu arī ar prātu. Tad, kad tu slavēsi garā, kā gan tas vienkāršais klausītājs, pēc tavas pateicības zinās teikt āmen, jo viņš nesapratīs, ko tu saki. Tava pateicība gan ir skaista, bet cits no tā netiek celts. Es pateicu uz Dievam, ka es vairāk par jums visiem runāju mēlēs. Bet draudzē es labāk gribu teikt 5 saprotamus vārdus, lai arī citus pamācītu nekā 1000 mēlēs. Brāļi, nekļūstiet kā bērni savā saprašanā, pret ļaunumu esiet kā mazi bērni, bet saprašanā to pat pilnīgi. Pāvils atkal turpina šeit runāt par pareizo kārtību dievkalpojumā. Viņš nerunā šeit par privātu lūkšanām, bet viņš runā par dievkalpojumu kārtību. Viņš saka, es runāju mēlēs vairāk nekā visi jūs. Bet kad es esmu draudzē, tad es labāk 5 vārdus teikšu saprotamā valodā nekā 1000 kaut kādā svešā mēlē, ko neviens nesaprot. Ja es mājās Dievu slavēju mēlēs, es to daru, es daru garā, es arī daru to ar savu prātu, es daru abu, saka Pāvils. Bet kad es esmu publikā draudzē, ja es slavēšu Dievu svētajā gara valodā, ja es runāšu mēlēs, un es pateikšu uz Dievam, kaut gan man pateicība ir ļoti skaista, un mana Dieva slavēšana ir ļoti skaista, neviens cits nevar piebiedroties un teikt āmen līdzi, jo viņi nesaprot nevienu vārdu, ko es saku. Un tāpēc Pāvils saka, labāk tad es runāšu valodā, ko cilvēks saprot, labāk 5 vārdu skaidrā valodā nekā 1000 mēlēs. Atkal sapratīsim, kad ir kārtība, ko tu dari savā privātu lūkšanā un ko tu dari publiski divas citas lietas. Brāļi, nekļūstiet kā bērni savā saprašanā. Nebūsim bērnišķīgi savā saprašanā, pieaugsim, pret ļaunumu būsim kā mazi bērni. Nemēģināsim izdibināt ļaunas lietas un ļaunas darīšanas, bet saprašanā topiet pilnīgi. Tas ir, kāpēc mēs katru dienu iesākam ar šim rīt lūkšanām, ar šim pārdomām, lai mēs pieaugtu, lai mēs nobriestu savā ticībā, lai mēs nebūtu kā mazi bērni, savā saprašanā, savā ticībā, bet ka mēs savā saprašanā topam pilnīgi. Tas ir mūsu mērķis, un tad Dievs tiek godināts. Debes Tēvs, paldies par nakts mieru, par jaunu dienu, ko tu atkal esi dāvājis, par jaunu iespēju tev atkal kalpot. Paldies, ka tu mūs māci. Paldies, ka tu rādi mums pareizo kārtību dievkalpojumā un mūsu pašā privātu lūkšanas dzīvē, kā tā atšķirās no ko mēs darām dievkalpojumā, ko mēs darām publikā. Palīdz, lai mēs tiešām nebūtu kā bērni saprašanā, bet ka mēs nobriestu un pieaugtu un būtu kā pieauguši cilvēki savā saprašanā, bet kur ļaunums ir, kungs, lai tajās lietās mēs būtu kā nevainīgi bērni, ka mēs nemaz neiedziļinājamies visās ļaunās lietās. Mums nav jāzina par tām tikai tik daudz, ka mums vajag izvairīties no visu, kas ir ļauns. Kungs, palīdzi mums, veido mūsu, mēs no jauna sevi nododam tavās rokās kā dzīvu svētu, tev patīkam upur. Tā ir mūsu garīgā kalpošana. Svētī šo dienu, kungs, svētī mūsu mīļos tuvu un tālu. Mēs aizlūdzam par kungs mūsu valdību, mēs lūdzam, kungs, dod viņiem gudrību, palīdz viņiem šajās grūtos sarežģītos laikos pieņem labus, godīgs, pareizs lēmums, lai arī tauta, lai mēs, kungs, būtu paklausīgi un darītu to, ko mums ir jādara, lai kopējais labums būtu pilnīgs. Debes Tēvs, mēs aizlūdzam par tiem, kas cieši, mūsu domas ir sevišķi, ir kungs ar Ukraini, ar māsam un brāļiem tur, kā arī citās pasaules malās, kur ir konflikti. Mēs aizlūdzam, kungs, par tiem, kas ir sērās, kas ir slimi, kas ir bēdīgi, kas ir vāji, kas ir nevarīgi. Vienalga kāda problēma ir, kungs, tu spēj to atrisināt. Mēs aizlūdzam arī sevišķi par tiem, kas tevi vēl nepazīst, lai šī būtu tā diena, kungs, kas sirds atveras tev. Mēs lūdzam tavu svētību, pasargu no ļauna, un uzklaus, ka tevi kopā mēs lūdzam mūsu Tēvs debesīs. Svētīts, lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes.
Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien. Piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem. Neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļauna, jo Tev pieder valstības spēks un gods mūžīgi mūžos. Āmen. Tā, mīļie draugi, lai svētīgi jums šī diena, Dievs ir jums, līdz atkal tiksimies, Dieva palīgas, ceru, ka tas būs atkal rītdien.